Vidzemes pakalnos atrodas Ērgļu pagasts, kurā pasaulē nācis un uzaudzis latviešu literatūras klasiķis Rūdavs Blaumanis. Viņa spalvē pieder noveles Nāves ēnā, Salna pavasarī, Purva bridējs, Raudupiete, Lugas Indrāni, Pazudušais dēls, Skroderdienas silmačos, Pasaka Velniņi, Dzejolis, Tālavas taurētājs. Rūdavs Blaumanis bija ne tikai viens no latviešu modernās literatūras aizsācējiem, bet arī talantīgs žurnālists, aktīvi iesaistījās Ērgļu kultūras dzīvē un no sirds mīlēja braku mājas. Rakstnieka vecāki Matīs Blaumanis un Karlīne Šūberga nāca no zemnieku vidus. Agrā jaunībā sāka strādāt Ērgļu muižā, kur Matīs kļuva par pavāru, bet Karlīne istabeni. Abi viens otrā ieskatījās un 1860. Gadā tika salaulāti. Matīs bija klusas dabas cilvēks, pamaza auguma, dievbijīgs, bieži atsaucies uz Bībeles gudrībām, čakli rosījies pa virtuvi. Karlīne bija izveicīga, čakla, darbīga, gudra sieviete, labi dziedāja. 1863. Gada 1. Janvārī Blaumaņu ģimenē piedzima puisēns. Pēc mēneša Ērgļu muižkungs Tranzējs sava pavāra dēlam sarīkoja greznu kristību ceremoniju, kurā piedalījās 15 kristību liecinieki, jeb krustēvi un krustmātes. Lielākais skaits, kāds jebkad piedzīvots visā Ērgļu draudzes pastāvēšanas laikā. Mazais zēns iego 3 vārdus – Kārlis, Rūdovs, Leonīts. Pirmie 5 dzīves gadi puisēnam aizritēja Ērgļu muižā. Līdz 1868. Gada pavasarī vecāki pārcēlās uz Brakiem. Pirms Blaumaņiem te dzīvoja kāda cita zemnieku ģimene. Braku mājas atradās kalnā. Ēkas izskatījušās nemīlīgas, pat nolaistas. Zeme, pasmaga un mālaina. Ērgļu muižkungs Blaumaņiem bija atvēlējis 100 hektārus zemes, par kuru ik gadu bija jāmaksā noteikta rentes nauda. Lai arī saimniekot brakos bija grūti, vecāki vēlējās dēlam dot labu izglītību. 9 gadu vecumā viņš uzsāka mācības Vecogres pagasta Annas Rubīnes vācu privātskolā, kurā mācījās meitenes, taču kāds zēns arī esot bijis. Mācības notika vācu valodā. Šajā skolā Blaumanis iemīlēja literatūru un klusībā sapņoja kļūt par rakstnieku. Tālāk ceļš uz Rīgu, kur Rūdavs mācījās Rīgas apriņķa vācu tirzniecības skolā. Jau šajā laikā viņš sāka rakstīt dzeju un stāstus. Jaunietis bija labi apguvis vācu valodu, apgrozījās vācu sabiedrībā un bija izveidojies par smalku vācieti, tādu, kādu dēlu vēlējās redzēt vecāki. Taču pēc tirzniecības skolas beigšanas Blaumani īsti nesaistīja šī aroda darbs, un viņš atgriezās brakos. Īpaši ir Koknesis periods, kad no 1885. Gada rudens Blaumanis 2 gadus strādāja Koknesis muižā par rakstvedi. Te viņš iepazina muižas dzīvi, kuru vēlāk salīdzina ar Purvu. Te satikās ar rosīgiem un radošiem cilvēkiem. Te sāka novērtēt latvisko – valodu, tradīcijas un kultūru. Dzīvodams Koknesē secina, ka jāiet latviskuma ceļš un sevi jāveido par labu latviešu rakstnieku. Savu profesiju Blaumanis vēlējās saistīt ar rakstniecību, tāpēc kļuva par žurnālistu, kura darba gaitas galvenokārt aizritēja Rīgā. Sākumā tas bija laikraksts Zeitung für Stadt und Land, tad mājas viesis, dienas lapa. Paralēli žurnālista darbam Blaumanis rakstīja stāstus, noveles, lugas un dzeju. Pirmie darbi bija vācu valodā, tikai vēlāk latviešu. Izcilākie daļradas sākumposma darbi bija noveles Pērkoņa Negaiss un Raudupiete. 1890. Gadā
top pirmā luga zagļi. 1893. Gadā bēdu luga pazudušais dēls, kas ir spilgts dramaturģijas sasniegums. Kur tā ir? Uz kārstām pēdām to varu tūlīt uzrādīs? Nav! 19. Gadsimta beigās Laumanis uzraksta vienas no labākajām novelēm – Purva bridējs, Andriksons un Nāves ēnā. Ehei! Ledus atlūdis mūsnes jūrā! Kas ir? Ledus atlūdis mūsnes jūrā! Ko? Darba ikdiena aizritēja Rīgā, bet tik pa laikam Laumanis devās uz saviem mīļajiem ērgļiem un brakiem, kur jutās vislabāk. Te rakstnieks stiprināja veselību, priecājās par dabas jaukumu un brakos sarakstīja lielāko daļu savu darbu. Laumanis aktīvi iesaistījās ērgļu kultūras dzīvē, organizēja literatūras vakarus, pagastmājā iestudēja savas lugas, kurās bija gan režisors, gan aktieris, gan grimmētājs. Rudolfa brālis Arvīds strādāja Gaļkalna skolā, kas atradās netālu no pagastmājas. Viņš bija skolotājs, bet dzīvoja arī Arvīda ģimene. Brālis un viņa sieva Anna labprāt darbojās kultūras jomā, gan dziedāja, gan spēlēja teātri. 20. Gadsimta sākumā darba gaitas Laumani aizveda uz Pēterburgu, kur viņš strādāja Pēterburgas avīzēs. Svešumā rakstnieks nekad nejutās labi, taču tā bija vērtīga žurnālista pieredze. Šajā periodā tika uzrakstīta jaukākā Blaumaņa luga Skrodardienas silmačos, kura mūsdienās ir visvairāk spēlētā komēdija uz teātru skatuvē. Taču rakstnieka dzīves laikā kritika bija skarba un nežēlīga, jo nepieņēma Blaumaņa humoru un veidotos tēlus. Tev tā ūdens tā gribas! Tā gribas! ...1904. Gadā Laumanis uzrakstīja savu meistarīgāko lugu Indrāni un mīlestības drāmu Ugunī. Tad Edvards mani nepazīst, vai viņš nevarēja ar mani aprunāties, bet viņš kā laupītājs uzbruktiem kokiem. Kas nu vairs stāstīs, kā es te dzīvojis? Mani liecinieki ir beigti un es līdz ar tiem... 1906. Gadā sāka strādāt laikrakstā Latvija. Blaumanim piemita apbrīnojamas darba spējas, mērtiecīgums, kārtīgums, inteliģence un dzīves gudrība. Rakstnieks visu mūžu sev pilnveidoja, garīgi auga, neapstājās pie sasniegtā, bija labs dzīves vērotājs un cilvēka psiholoģijas pazinējs. Blaumanis bija reālists, kurā strāvoja latviskums un savas valodas mīlestība. Viņš bija skolotājs jaunajiem rakstniekiem, palīgs grūtā brīdī, mīlēja humoru un jautrību, necieta paviršību un nekārtību. Kaut arī savā dzīvē tā arī neaprecējās un neizveidoja ģimeni, bija cilvēks ar plašu un atvērtu sirdi. 1908. Gada 4. Septembrī Somijā, Takaharju sanatorijā, Blaumanis vēra savas acis uz mūžu, tā arī neuzveikdams ļauno slimību tuberkulozi. Viņš ir apglabāts ērgļos, tagad tos saucam par Blaumaņa kapiem. 1923. Gada 2. Septembrī te ir atklāts Burkarda Dzeņa veidotais piemineklis. Brakos ir izveidots piemiņas muzejs Rudolfam Blaumanim. Rakstnieku godā, ciena, māca skolā. Viņa lugas ir neatņemama teātra repertuāru sastāvdaļa. Blaumanis dzīvo latviešu tautā. Latvisks, patiess un cilvēcīgs.